Sanita. Es strādāju Hansa Maiznīcās. Hansa Maiznīcās strādāju otro gadu. Pildu gan biroja administratoru, gan arī valdes asistenta pienākumus. Par amata uzdevumiem. Tie laikam ir principā tādi paši kā visos uzņēmumos. Tā ir asistēšana vadībai, kolēģiem, komunikācija ar mūsu klientiem. Risinu dažādākās situācijas, arī tādas nestandārta lietas. Bieži vien arī dažādas privātas lietas. Teiksim, šodien meklēju zobārstu mūsu priekšniekam. Viņš nedzīvo Latvijā. Tas bija tāds liels izaicinājums. Mans vārds Jānis. Uzņēmumā strādāju jau 5. Nē, nu jau 6. Gadu. Esmu biroja administrators. Tā kā savu uzņēmumā, savas gaitas, tā kā iesāku kā caurlaides administrators. Un 5 gadu laikā esmu tā kā pakāpies jau mazliet latiņu augstāk uz biroju administratora amatu. Sani, vieņematies šo amatu? Šis amats tā kā ir jau pilni 2 gadi. Mani sauc Anna un strādāju uzņēmumā Maximus Capital Management par biroja administratori. Un šajā profesijā strādāju gadu. Un arī šī ir pirmā darba vieta, kur es šajā profesijā strādāju. Pat es mācos vēl papildus arī universitātē sabiedriskās attiecības un arī savā darba pieredzē Maximus Capital Management arī nākas izmantot zināšanas no augstskolā, kas ir iegūtas. Jo uzņēmumā mūsu uzņēmums nodarbojas ar kapitālu pārvaldīšanu. Mēs palīdzam cilvēkiem pelnīt naudu, ja ir cilvēkam pietiekoši naudas daudz, lai viņš varētu ieguldīt mūsu uzņēmumā. Tad mēs palīdzam nopelnīt un arī to ļoti veiksmīgi daram. Papildus vēl arī organizējam konferences priekš finanšu, priekš augstiem finanšu ekspertiem, banku prezidentiem. Situācija tāda, ka mums ir 10 uzņēmumi, esam tā kā zem vienas kompāniju grupas un līdz ar to es savus pakalpojumus sniedzu vēl 9 firmām. Kas principā mēs esam nodarbojamies nekustamo īpašumu sfērā. Mēs esam gan attīstītāji, pārdevēji, apsaimniekotāji, sniedzam juridiskās konsultācijas un vēl tā kā turpināt visu, kas saistās ar un par īpašumu pārdošanu. Un cik sen jau strādājat? Septembrī būs 2 gadi. Tā pirmā diena bija ļoti daudz gunas, ginti, gati. Un, ja godīgi, es viņus ļoti ilgi jaucu. Man bija tāda kopbilde ar kolēģiem, kur bija sarakstīt vārdi. Un tiklīdz man vajadzēja ieticējuši uz grāmatvedības nodaļu, kur bija 3 Valentīnas, 2 Natālijas. Man viņus juka. Un, tas bija tas pirmais priekšstats. Un, protams, labākais faktors bija tas, ka katru dienu varēja 4 kukulīšu maizi nest mājās. Tas laikam bija tas pirmais iespējas arī, ka jā. Tu vienmēr tur būs paēdis. Pirmā darba diena īstenībā bija ļoti satraucoša. Gājām uz intervijām, runājāmies ar direktori. Bija tā, ka uzņēmumā pašvarā ļoti liela daļa ir sievietes. Un arī administrācijā ir sievietes.
bija diezgan tā mazliet jocīgi tas, kad nu, izvēlējās beigās vīriešu pārstāvi. Un, principā, ir arī tāds, kā es jau anketā arī minēju, kad es tā kā mazliet pierādu, neparādu, nepierādu, bet tā kā parādu, kad arī var Latvijā būt arī vīriešu dzimtas pārstāvis, biro administrators, ne tikai sievietes. Tāpēc arī esmu šeit. Pirmajā darba dienā, kad es atnācu, biju ļoti, protams, uztraukusies. Nevarēju pat iedomāties, kad es vispār varu kaut kam pieskarties. Telefons zvanīja, un es nezināju, ko man vispār teikt. Un es arī prasīju kolēģiem, lai man palīdz, un lai varbūt es varu rīt sākt celt klausuli, nevis šodien. Un bija arī ļoti liels uztraukums, jo man savā darba ikdienā arī ir jābūt kā valdes priekšsēdētāja privātajai, kā personālais asistents arī esmu, un ir jāorganizē tikšanās, un tas nozīmē, ka arī ar šo te valdes priekšsēdētāju ir ļoti cieši kontakts un ir visu laiku ar viņu jāsarunājis. Un ar tādu augstu stāvošu personu bija liels uztraukums vispār runāt. Bet kolēģi bija ļoti draudzīgi, un es jau pirmajā dienā sapratu, ka būs ļoti interesanti strādāt un arī mani ļoti, bija ļoti liels atbalsts no kolēģiem, un visi ļoti iemācīja labi, pastāstīja, kā ir jādara viss. Nu, ļoti labi, primā. Nē, nu, patiesībā es aizgāju strādāt, jo mēs man šodien piedāvāja man kursu biedri no universitātes laikiem, un viņi zināja, ka man varētu tā kā padoties. Un, Viņš man piedāvāja satikos ar firmas vadītāju, un viņš ļoti tāds pozitīvs un atvērts cilvēks. Viņš diezgan ātri man pateica, ko viņš no man sagaida, ko viņš no man nesagaida, un vienu gadījumā man tā kā nepatīk, viņš vienmēr atradīs, un esmu tā kā viņa skatījumā vērtīgs darbinieks, viņš vienmēr atradīs kādā citā uzņēmumā, kur pielieto tā kā manas zināšanas un manas prasmes. Tāpēc es atnācu ļoti priecīga, un vienkārši tā kā centos saprast, kas notiek pasaulē. Savā kolektīvā noteikti, un to arī apliecinu, šī gada sākumā mums bija lielā balva, kur man pasniedza balvu kā gada piemērs. Un, nu jā, nu, laikam jau, es nezinu, pieklājīgi, nepieklājīgi, bet nu, sev noteikti vajag paslavēt. Un, nu, es domāju, ka uzņēmumā mani mīl, un tas ir arī viss. Vai es esmu piemērs vai paraugs citiem? Gribētos ticēt, ka jā, es šeit nācies ar tādiem īgniem biroja administratoriem sastapties, nu, tā, liek aizdomītās. Varbūt, ka tā nav īstā tava vieta. Tā kā es domāju, ka jā, ka ar mani visi kārtībā. Teiks, ka jā. Kāpēc? Es varētu vienīgi atkārtošos iedrošināt tā kā ne tikai sievietes ieņemt šo amatu, bet arī vīriešu tādā ziņā. Liela pieredze tieši komunicēt ar daudz dažādiem personām, sadarbības partneriem. Tas tā kā vairāk mazliet atbrīvo man kā personību. Kā jau tie visi uztraukumi ir nu, neizbēgami, bet strādājot jau 5. Gadu, es tā kā jūtos jau droši un jau esmu ļoti apmierināts, jā. Nu, es, protams, sevi uzskatu par ļoti labu darbinieku, jo es vienmēr cenšos katru darbu darīt ar pilnu atdevi, nedomāt par to, ka to var izdarīt vieglākā ceļā, bet es cenšos vienmēr darīt tā, lai man ir sirdsapziņa tīra, kad es esmu visu izdarījis, kas ir manos spēkos, arī, ja citreiz neizdodas izpildīt uzdevumu. Bet pilnveidoties, protams, es domāju, ka vienmēr var, un konkrēti es nezinu, kas varētu būt konkrētāts, bet man vienmēr ir interesanti pilnveidot kaut kādu jaunu uzdevumu izpildīt,
jaunas zināšanas iegūt. Tas ir tas, kas man visvairāk patīk vispār darbā, kad es vienmēr gribu, lai man piedāvā jaunus izaicinājumus, jo ja katru dienu daru vienu un to pašu, ļoti, tad zūd interese, azarts un var strādāt, nav interesanti, tā ir tikai rutīna. Ziniet kā, es jums atkāršu noslēpumu. Es par to biju jau domājusi. Nu nē, īstumā, tāpēc, ka parasti tā arī darba intervijās arī vienmēr saka, nu ar ko tad jūs esat labāks par citiem? Kāpēc, lai mēs ņemtu jūs darbā un nevis kādu vēl 150 cilvēku stāvu rindā? Un es padomāju, kāpēc man tiešām liekas, ka es esmu tā labākā tā biro administrātora, tāpēc, ka es no sirds mīlu savu darbu. Un esmu tik tālu tikus, ka es tiešām to varu godīgi pateikt, un esmu strādājis šajā uzņēmumā gan pārdošanā, gan arī celtniecības firmā, un man tur vienmēr patika, bet es neteiktu, ka es nācu ar tādu nenormālu azartu uz to darbu, tad jā, šī būs jauna darba diena, tā kā es to varu, bet kopš es sāku tieši šajā ofisā strādāt tieši pie vadības un pie finanšu daļas, tad līdz ar to man tas ir kopš septembra. Es tiešām varu pateikt, jūtos īstajā vietā, īstajā laikā, es mīlu savu darbu kolēģus un tas, kad viņi novērtē mani un sniedz man pretī atpakaļ to pozitīvo un labo, to katru dienu man pasaka paldies, sūtu vienkārši e-pasta, ka esmu tāds zelta gabals, kur sameklējis kaut kāds dokuments, kas jau sen ir pazuduši un tas man sniedz vēl lielāku stimulu un izdarīt savu darbu nevis pa 100, bet pa 110. Nu tā, tie ir. Tāpēc man liekas, ka tieši ar to, ka es tik ļoti mīlu to savu darbu, es esmu tās paraugs, kad ir darbs darba darītāja un ir jāmīl tas, ko tu dari. Un tikai tad var īstenībā kaut kur sasniegt vairāk. Uzveicinājumu daudz un dikti. Es atnācu strādāt uz uzņēmumu no uzņēmuma, kur es runāju krieviski. Bija saruna valoda, es atnācu uz uzņēmumu, kur pārsvarā notiek komunikācija angļu valodā. Līdz ar to nu, šo divu gadu laikā ir būtiski uzlabojušās angļu valodas prasmes. Uzņēmums ir starptautisks, braukā gan pie mums sadarbības partneri un klienti, gan arī es kā biroja administrators bieži vien dodos pie mūsu sadarbības partneriem. Tā kā varbūt, ka es neesmu tāds parasts biroja sēdētājs. Nu, lūk, tie izaicinājumi, uzdevumi dažne dažādākie. Nu, kā reiz tagad ir pavasars, ir akcionāri sapulces, un tad tik tiešām ir izaicinājumi ļoti daudz, un darba arī daudz. Tā kā katra diena ir ar izaicinājumiem pilni. Pozitīvi attieksmi var ietekmēt. Jo īstenībā man liekas, ka es tā kā uzņēmumā esmu pirmā persona, tā kā sagaidot viesus. Es uzskatu, ka jābūt ir ļoti tādam pozitīvam un ļoti atsaucīgam un pretīm nākošam. Tad attieksme, protams, no biroja administratora puses ir ļoti svarīga parādīt to, ka jebkurš viesis ir gaidīts. Un tāpatās arī jābūt izglītotam, lai parādītu to, ka uzņēmumā strādā kompetenti un zinoši cilvēki, nevis to, kad nu, ir gadījumi bieži, kad sekretāris to vien tikai mākā pacelt klausuli un pierakstīt ziņojumu un neko vairāk. Tāpēc es domāju, ka ir jāzina pilnīgi viss, kas notiek, nu, iespēja robežās jāzina, kas notiek uzņēmumā, kā viss process notiek, lai, ja tiek uzdoti kādi jautājumi vienkārši no klienta puses, lai nebūtu uzreiz jāsavieno, piemēram, ar kādu ekspertu, bet pat jāspēj pašai tikt galā ar situāciju. Ar to ietekmi, es domāju, ka ir jāzina, kā tas nes labumu kaut kādu. Teiksim, nav jau arī jēgas, teiksim, to pašu kafiju man tagad pasūtīt tādu, kas man patīk, ja tā globāli nav nekādas vispār, nu, tad nav nepieciešamības pēc tā. Bet, teiksim, es zinu, ka es varu iepriecināt savu vadītāju, es zinu, ka viņam ļoti patīk laba, stipra itāļu kafija. Es varu sameklēt tieši tādu kafiju, kas viņam patīk. Un es varu sameklēt, varbūt būs bišķi dārgāk, vai es varu sameklēt kādu, kas var to pat izdarīt vēl lētāk. Bet tīri veidojot tos apstākļus darba, tādus, kas atvieglo viņu darbu, es varu tā kā atvieglot visiem pārējiem to savu ikdienu. Tāpēc man liekas, ka sākot ar tādām sadzīviskām lietām, es varu izmainīt globāli to visu emocionālo stāvokli tajā birojā. Savs kāds
dažādi interpretēt noteikti. Nu. Nu, nezinu, vienmēr mani tā mīļi un labi sauc. Un tā es arī atsaucos. Man attieksme nemainās, ja cilvēks ir rīgnāks vai šodien nav izgulējies vai kaut kas mājās noticis. Nu, tas noteikti nav rādītājs, kāpēc lai es atbildētu kā savādāk. Nu, es vienmēr esmu korekta, laipna un nu, nebojāju pati savu dienu ar to. Kaut kā uztver to visu vienkāršāk. Nu, gadās arī dažādi klienti, mums ir tāds sūdzību telefons, tur es varētu stāstīt un stāstīt. Nu, tur laikam pēc mēnesa fāzēm arī viss ir atkarīgs, tā kā tur vēl varētu pastāstīt dažādas interesantas jokas. Nu, nezinu, es neuztaru to visu personiski tik tiešām un nu, pozitīvu pa dzīvi, un tad jau viss būs kārtībā. Protams, ir dažādi lēmumi jāpieņem, vadītājs var būt noslogotāks, pārņemts ar kaut ko, bet nu, katrā ziņā tas nav iemesls, un es nezinu, mēs esam laikam visi diezgan korekti viens pret otru, un nu, nav tā bijis uzņēmumā, kad tu aizie mājās ar tādu rūktu sirdi, un tad to liekas, ka to vadītāji varētu... Nu, nē, nu nav tā bijis. Tik tiešām esam vienmēr ļoti korekti viens pret otru, un es arī cenšos tādu būt, nu, lai atnāk kāds neapmierināts, nu, es viņam neļaušu to prieku. Pakašķēties ar mani. Lai saka, ka savādāk nevar būt, jo mans uzdevums arī ir tāds, ka to, ko man liek, to, ko man vaicā, tas man ir jādara. Un, kā jūs sakat, tad ir jāatsaucās, jo nu, viss, kas man tiek uzdots, viss pienākumi, kas man ir, viņi jāizdara. Un, jā. Situācijas ir ļoti daudz dažādas, protams, kad cilvēks ir jāmierina, jānomierina, jo, nu, lai nav tur neizveidojas tālāk tas konflikts vai kā, ja tāds vispār ir izveidojies, tad, bet, principā, nu, jātiek galā ir ar, uzdevums ir tik galā ar šādām situācijām, bet konkrēti, kā es to veicu, tā grūti pateikt, es tam vairāk izeicu ar kaut kādiem jokiem. Vairāk mazliet tā kā iejokoju, smaidu, izsaka kādu komplimentu un tādā veidā. Manā gadījumā būtu tā, ka vienalga, kā pret mani izturēsies, es jebkurā gadījumā pretējo to cilvēku izturēšos ar cieņu. Man, es nekad darbā savā neuzdrošinos nevienam neko negatīvu vai sliktu pateikt, pat ja cilvēks man ir, pat ja man ir pret mani izturis rūpjies, tik un tā stāvēšu taisni un smaidīšu. Nu, protams, nesmaidīšu, ja tas izskatīsies stulbi, bet vienmēr izturēšos ar cieņu pret jebkuru situāciju un centīšos tik galā. Bet, protams, par emocionālo pusi ir, es patiesībā ļoti visu to uztveru iekšā spēcīgi, un tā ļoti emocionāli, jo nu, varbūt uz āru to es neizrādu, bet man arī bieži ir kolēģi teikuši to, ka mēs nekad nevaram saprast īsti, ko tu domā, tāpēc, kad es esmu tik rezervēta ļoti bieži, un arī vienkārši es cenšos darbā, es esmu, kāda man ir jābūt darbā, un aizejot mājās, tad jau es varu varbūt arī pateikt savu viedokli par kādu situāciju, bet darbā es visas emocijas turu iekšā sevi. Varbūt arī rokas trīc un iekšā viss arī trīc, bet vienmēr cenšos visu uztvert ar smaidu un mierību. Nu, viss tiešām tas ir tas, ko es arī teicu, kad tas, kā pret mani izturās manā darbā, man sniedz to impulsu, lai es savu darbu izdarītu vēl labāku. Tas jau tas cilvēkskais faktors, es arī esmu dažreiz kašķīga. Nu, nav jau tā, ka es tādu dievu dāvanu pati esmu. Nu, protams, bet man liekas, ka jebkurš pieaudzis loģis domājuši cilvēks saprot, ka ir jāmāk savaldīties. Nu, tā ir. Nu, kāds ir tāds nāk. Nu. Kā cilvēks es neuztur īpaši, teiksim, to negāciju, es neuztur to nekad personīgi, tas ir darbs. Jo man bieži ir tā, ka es arī varbūt kaut ko
esmu negluži pareizi sapratusi, es neesmu varbūt līdz galam precīzi izpildījis to uzdevumu, un vienkārši man varbūt kaut ko skarbāku pasaka pretī, kādu no manām, tur teiksim, mums finanšu direktori vai arī kādu grāmatvedi, un es vienkārši, nu okay, jā, nu šī ir tā kļūda, no viņas mācos, es turpmāk tā vairs nedarīšu, bet nu neviens nav pasargājis no cilvēciskā faktora. Tā vienkārši ir. Un vienkārši es varu pat izvēlēties vai nu es to uztaru personīgi un tad sevi raudāt spilvenā trīs dienas, vai arī es to uzsveru kā īstenībā konstruktīvu, adekvātu kritiku un to pieņemu kā to, ka tālāk es vienkārši centīšos labāk izdarīt to un viss. Jāiesniedz vadītājiem. Kā jūs viņus sagatavot vadītājiem uz parakstu? Šeit ir kā improvizēts galdiņš, viss ir kā tās pat lietas, kas mums varētu būt nepieciešams. Mēs šo uzdevumu tikt galā. Es varu tas drusku pīt, jā? Jā, jā, un tad ir nesētīgi saprotam. Man ļoti patīk, ka jaunie produkti ir tāda sirdsmiera maize un fitnesa maize. Ļoti labs. Nu, nav tāda klasiskā izpratnē rudzu vai baltmaize, bet nu, tas ir tāds pavisam cits domāšanas veids. Vai jūs arī piedalieties nu, tā kā brenda veidošanā, nosaukuma domāšanā? Jā, mums ir... Radošajā procesā kā tādā, jā? Nu jā, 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 mums ir brainstormingi, marketings, mums viss sasauc vienā zālē, sacep kādus paraugu materiālus, un tad mēs visu tur skrubinām to maizi un vērtējam. Visi parunā cepšanā? Jā, jā. Tā, man nokomentēt? Nē, tad es salikšu par čukiņām. Tā. Nāk, protams, arī pie manis kā biroja administratori vaicāt visādām sadzīviskām lietām arī un ne tikai. Bet, ja kaut kas konkrēti, tā kā jūs minējāt, ja jums ir noplīsts dators vai kas, tad es jums atbildējuši, ka mums ir kā kolēģim, ka mums ir helpdesks, numuriņš 222 ir jāzvan, tā kā, un tad viņi jums palīdzēs atrisināt šo lietu. Paldies. Telkola grupā, jūs minējat, ir daudz darbinieku. Cik darbiniekiem jūs atceraties vārdu? Principā visiem. Pie jums jāiet, ja? Jā. Tā, principā, es jums došu šos te. Parakstīt. Labi. Ja, kur jāparakstās? Es ļoti atvērmāju. Pašajā. Jā. Un te būs otrs. Jā. Es varēšu jūs iepazīstināt ar cilvēkiem, kas precīzāk jau varēs pastāstīt, kur jūs varat ieguldīt un kāda ir iespējamie peļņas procenti. Mēs vienmēr strādājam tikai ar peļņu. Bet aptuveni, cik mēs zinām, divi cipari vai cik viņš? Atkarībā, cik jūs esat gatavi ieguldīt. Es laikam maz parakstīšu. Šeit. Nu, varbūt es neesmu tas cilvēks, kas viņam dod tādus dokumentus, kurus viņam nav jāpārlasa un vienkārši var parakstīt. Tā. Lūdzu, būs dokumenti, varat parakstīt. Nu tā, man parasti ir standarti jāsagatavo pilnvaras, iesniegumi un tādas lietas. Līgumus jums sagatavo jurists un es vienkārši nodarbojos ar dokumentu numerāciju.
Tā, nu labi. Tad pirmais būs autora līgums. Juris tā kā parakstīja vai ne? Juris neparakstīja. Viņam jau nav jāparaksta, jūs jau parakstat. Kā jūs domājat, kas ir stiprāks, espresso vai parasta kafija? Kur tas stiprums rodās? Mēs vēl daudz nav. Espresso ir vājāks nekā mēlēm kafija. Ja mēs pamēr vienīgi ņemam kofeīnu, kas ir tāds noteicošs kafija, kas ir. Jo īsāk laiks kafija gatavojās, jo mazāk kofeīns. Kofeīns ir šķīstos krievu, kas ar ūdeni šķīst. Un tas, protams, ietek mums visu krūzītē. Jo ilgāk mēs kafiju gatavojam, jo mums ilgāk sanāk kofeīns vajag. Ir mums glāze, priekš kafe latas vai latte macchiato, kā Itālijā sauc. Skatoties, jūs te visi kā viens ierakstījāt lati. Esat uzmanīgi Itālijā, nepasūtat lati. Jūs varat dabūt tikai karstu pienu. Thank you.